vienkārši tās naudas nav ko samaksāt. Un patiesībā tas ir ļoti, ļoti liels pamatstājums. Vai jūs zināt prokuratūras darbu vispār, ja jūs runājat? Jā, ja, to reizi runājat. Nu, tā es nezinu, tā jūs nepārzināt prokuratūras darbu. Vispār nepārzināt, tūkums. Un es vēl gribētu piebilst par tās naudas lietām. Vai jums nešķiet, ka mums ir tik uzpūsts tas birokrātijas to ierēģu aparāts? Tur taču daudz, daudz mazāk. Ņemt ir pat jūs deputātus. Katram deputātam ir tur tie valīgi. Nu, piedodiet, kāpēc tajā iestādē nevar būt viens kantoris, kur ir juristi, kuri varēs sniegt nu, kādu tās konsultācijas. Nē, nu, pie tā deputāta vasala trīs vai cik jūs tur? Viens. Viens. Jā, katram deputātam viens. Jā. Un ja pareicināt tagad tik, cik mums ir to ierēģu, nu, piedodiet. Nu, cik tas laiks ir pagājis, kad es atceros, ka kaut vai to pašu pašvaldību, cik cilvēku vadīja, un cik tagad vada. Un tāpat, ja kurā iestādē, nu, taču lūdzu samaziniet to skaitu, un, lai būtu patiešām nu, tas lietdeļis, nevis tikai vairāk un vairāk un vairāk. Un mums cilvēki ieņem amatus tikai tāpēc, ka viņam, lai būtu tā alga. Nu, tas taču nav. Strauju no pirmo soļus ir izdarījusi 63 darba grupas, vai cik bija laikam, man liekas, svītrotas te nesen kaut kā starp ministri un tamlīdzīgas. Es ceru, ka tas tā arī turpināsies par to, ka pašvaldībās skaits ir pieaudzis, nu, es gribu teikt, ka 10-15 gadu atpakaļ nebija neviena Eiropas fonda. Šobrīd, teiksim, no es pobrēļiem varu pateikt, ka mums vairāk kā vēl pašu budžets vēl ir jāapsaimnieko klāt naudas un viss ir jādara, sākot no projektēšanas darbiem, grāmatvedības uzskaitēm, 5 gadu atskaitēm katru divreiz gadā un tā tālāk. Tā ka tur arī ir jāstrādā un tehniskiem cilvēkiem un IT cilvēkiem un grāmatvežiem un projektētājiem. Tas tiešām šobrīd pašvaldībām ir nācis nu, klāt nu, gan finansiālā ziņā, jā, gan arī, protams, ka ir uzlikta daudz dažādas arī funkcijas vēl klāt. Un brīžiem mēs jau arī pildām tos pašus, palīdzam valsts policijai, palīdzam veselības aprūpē no pašvaldību naudām un tad arī principā ar cilvēku resursiem. Tā ka it kā jau es domāju, ka pašvaldības speciāli neizveido darba vietas, kuras nav vajadzīgas, ja, jo tas ir vairāk vārsts vai izglītības jomā, vai veselībā, vai drošībā. Tegan gribētos arī, protams, nākotnē padomāt, ka pirms krīzes laikos, teiksim, Preļu policijā bija 120 policisti, un viņa lielākā daļa bija uz ielām. Šobrīd ir 70, un viņi, teiksim, no 60 ir tas, kas strādā kabinetos, un no 10 tad ir maiņas, kas nu, īsti nav spējīgi nodrošināt drošību. Un pašvaldība maksā 6 pašvaldības policistiem, lai naktīs nu, uz izsaukumiem būtu, kas brauc uz skandāliem, ģimeņos, nezinu, piedzārušos savāds un tā tālāk. Atskurtoja arī pašvaldība finansē šobrīd krīzes centrus, arī pašvaldības finansē. Tā ka ir daudz lietu, kas vienkārši šobrīd prasās pēc risināšanas, bet tas viss prasa cilvēkus, tas viss prasa kaut kādu finansējumu. Jā, par ierēģu daudzumu un skaitu ministrijās, es domāju, ka tiešām ir tur pat daudz un tur būtu. Droši vien jāpiestrādā. Un, nu, ja man būs tas, ko stipēģināt, labi, bet jūs varētu tas pats sapratnēt. Pirms krīzes tiešām izveidojusies situācija, kad ieliet skaits tārgumē, tur bija pamatīgi uzpūstas ministrijas. Bet krīzes laikā mēs cik vairējām no valsts pārbūtas naudu izspiedām. Es varbūt kļūdīšos skaitļiem, bet vai no kaut kādiem, es runāju par tiešo valsts pārbūti, kas ir ministri jāparādās aģentūras un tiešais. Manuprāt, mēs izdevumus samazinājām no kaut kādiem ap 100 miljoniem uz 40 miljoniem. Man atmiņā stāv šādi skaitļi. Un kas ir, cerpratiet, ir ļoti būtisku lietu. Visi tie, kas strādā valsts pārvaldē, Latvijas pilsoņi, Latvija lojāli cilvēki, un ir mūsu, nu, liela daļa ir mūsu līdz cilvēki. Tagad iedomājieties, ja mēs tā tagad uzbūram ainiņu, ka
tur strādā, pa daudz cilvēku, rītā katru otro uz ielas. Nu, jūs gribētu redzēt tādu situāciju, ka katrs otrais jūs... Tas smagais politisko situācija Latvijā. Un ja tas atrāk notiks, būs labāk. Jūs arī zinat to, ka, piemēram, Latvijā arī skolotāji ir visvairāk pret... Visi saprotams. Jā, visi saprotams. Bet es personīgi negribu nevienu skolotāju mest uz ielas ārā. Nē, vajag mest. Nē, nu, bet jūs tur... Vajag mest. Radīt darba vietas. Nevajag mest. Jā. Mest. Ārkārtīgi niansēta lieta ar spēku samazināt, jo tas bija krīzes laikā arī nolēms, ka tīri teorētiski mēs tā arī domājām, varbūt ņēmumi, piemēram, no 17 dažādās ministrijās arī dažādas sanāks, piemēram, ekonomikas ministrijā no 240 uz, no 280 uz 140 samazinājums ierēģu skaitu, tiešām izdzināja, tagad īsti tur vairs kapacitātes nav, kas īsti strādā vairāk, jo tie, kas ir palikuši, nu ne tu, ne tie labākie palika, vai ne? Tā kā situācijas tiešām mēdz būt dažādas. Sistēmiski jautājums, ja es domāju, jā, es esmu pirmais un pats galvenais tiešām ir tā, lai sistēma paši regulējas, lai tā kā jūs sakat, lai ir kur cilvēkam aiziet, lai ir kur pārkvalificēties un nu, tagad tā kaut garajā, kur varam iet, jā. Tehnikumi šobrīd tiek kārtīgi Latvijā finansēti, lai mums izveidojas bāze cilvēkiem dzīves gaitā pārkvalificēties, lai arī sākotnēm var iegūt labu izglītību, bet nevis augstāko, bet tehnisko, lai var normāli, nu, normāls darba rokas, normāli strādāt. Tā kā pie tā cītīgi strādājam soli pa soli. Uz vietas tikai stulbi izskatās ļoti, jā, Rīga centrs, ļoti mīri kungi un ar labām galvām, bet kas mēs atnāca par šodien dienu, Vai jums nevajag prātā tās 20 gadi, nu paklaut, nu kāpēc jūs tur tas strādājat? Nu mēs atnācām, pēc 20 gadi mēs atnācām pie šī jautājuma. Tas būtu jārisināt iespaties 16 gadu atmanājumu. Valsts pārvaldē līdzīgi kā ekonomikā ir gadi, kad ir atlīgās, ir gadi, kad samazinās. Mēs vienu samazinājumu ciklu, tā kas ir izgājuši. Jā, jūs nevaras jāstrādāt, tā. Nesaņem algā un nevajag pilku laiku, darba laiku. Jāstrādā, reāli. Ja nav laika, ja nav laika. Es jūs kādien paaicināšu ciemos, rīt ar mani kopā un redzēsim, ko nozīmē, ka no 7 rītā līdz 10 Proftehniskajās skolās audzētnieki ir jāpievērš uzmanība. Bet patiesībā mūsu galvenais resurs un galvenā bagātība atvien cilvēks. Tajā ir arī jāiegūt, bet pat cilvēkam kaut kur jāstrādā, ir jāatjauno ražošana. Mēs līdz šim esam visu laiku kaut ko likvidējuši. Mīļie, es pārtraukšu sakamies, bet mīļie Latvijas iedzīvotāji nezīmēja tainu daudz slītāku nekā viņa patiesībā. Tepat blakus līvānos. Nu, pagaidiet, bet kas trēdi nav? Nu, kas trēdi nav? Kas tikko braucu no mežotiem. Apgrozē, un nodaugu mežu bija valstī 3 miljoni gadā. Mikroņēma nodoklis labākas sistēmas vispār Eiropā nekur nav, kā mēs esam ieviesuši. Ir labāk. Kur, kā? Pasakiet. Nē, mikroņēmumu ieviesam plānoto kaut kādu tur, es neatceru, 16% vietā uzlika 9%. Īstenībā, ja mēs te runājām par pensijām, tad tieši mikroņēmumu nodokļu darbiniekiem būs ārkārtīgi nopietnas problēmas pēc tiem gadiem, ka viņi būs beiguši strādāt. Par mikroņēmumu un pēc tam mēģinās iziet pensijā. Tā būs krīze, ka viņiem pensija būs mazāka nekā jūs sakat tiem, kas bija līdz 96. Gadam. Tā ir problēma, detaļās tagad neiezināsimies. Bet ir darīts ļoti daudz, kas ir arī tā skaitā alga nodokļi samazināt. Ir tā skaitā arī infrastruktūrā nauda investēta. Ir tā skaitā tagad tehnikumos, lai darba rokas būtu, lai galvenais resursi ir apmācīts un izglītot. Dažas dienas atpakaļ bija. Bet ļoti daudz no šiem jauniešiem vienkārši aizbrauc prom, jo viņiem šeit nav. Jā. Vajadzīgi, kā? Un viņiem nav tik labi iespēju veidot, varbūt, pat savus uzņēmumus, kā tas ir Anglijā vai
Un tikko bija, lielā mums mēbeļu cehā Senses, ja, kas ir mēbeļnieki, kas... Un viņi turās jau sen. Jā, jā, un viņi man saka, nu dodiet, mums nav, mēs šobrīd nodarbojamies ar to, ka mēs ražojam mēbeles priekš kruiza kuģiem, tur Singapūrā, tur Turcijā nākamais kuģis, viņiem darba ir šitā te, viņi saka, dodiet darbu, mums nav, mums jaunie cilvēki atnāk un pasaka, nu, mēs par kaut kādiem tur 500 eiro, 700 eiro strādāt negribam, mums vajag kaut ko, to, ko mēs paši nezinām, ko mēs gribam. Tā kā vieni saka, ka nav to iespēju strādāt, darba devējs saka, ah, mums īsti nav no kā izvēlēt, mums nav profesionāli kādi. Redzi, Nora, 30 gadus atpakaļ kolhozā krāvā dakšā, no traktorā, ja? Šobrīd tehnika viss ir aizgājis, protams, kā ar daudz lielākām darba ražīgumiem, darba efektivitāti, to visu. Protams, ka vairs nebūs tā kā bija padomju laikos, ka katram bija darbs, bet vai viņš to darīja vai tur nedarīja, vai stāvēja skatījās pieci kā viens strādā, nu nebūs vairs tāda laika. Vai nu tagad ir tiešām, ja grib, nu, super algas un pa tādu darbu brauc, nu, darīja uz ārzemēm, nu tie, kas ir vājāki, tiecam redzot, staigā pa ielām, pēc pabalstiem un nodzerās. Nu, jo ir darba vietas, kur prasa cilvēkus, kur prasa par normālu samaksu, bet arī lūdzā jauniešiem tikai mēs viņi saka, nu jā, mēs laikam slinki reizē, mums vajag vairāk izklaides, mums vajag vairāk, tad varbūt vispirms darbs un tad izklaide. Es negribētu teikt, ka tagad mums nekas nenotiek, vienkārši, protams, ka darba ražīgums efektivitāte viss ir pieaudzis. Un speciāli radīt darba vietas, ka viņa tur nav vajadzīga, un bez darba efektivitāte, mēs joprojām Latvijā vienalga atpaliekam no arī darba efektivitāte. Piemānīt var visu pasauli, bet ekonomiku piemānīt nevar. Es drusku pretēju skolas direktori atbalsti. Patiesībā varbūt tā problēma ne īsti darba vietās neko, bet tā ir vidē pievilcīgā. Ko mēs piedāvājam jauniešiem, jaunajām ģimenēm, teiksim, lai viņi varētu veidot ģimeni, lai viņiem mājokli pirmo varētu iegādāties, lai viņiem tā vide būtu tāda pievilcīga, ka viņi šeit grib dzīvot. Man liekas, tas vēl ir svarīgāks daudzējādā ziņā nekā kaut kas cits, jo, diemžēl, šo programmu mums ir pagaidām ļoti maz. Mums ir šķi jaunajām ģimenēm. Arī nodokļu atlaides redzēt pilnēmot jaunām ģimenēm koeficentus jaunēm. Labi, mēs varbūt pamazām varētu beigt. Oļieks mums ir saskanies 4. Prīvinska kundze teica, ka sasvienas centra deputāti trauca juridiskā komisija strauta. Jā. Strādā, labi, sapratu, tas nav traucašana, tas ir iespēja izstrādāt labākos dokumentus. Ja nebūs opozīcijas, nu, Es pateikšu, ar to, ko viņa teica, viņa gribēja teikt to, ka bez labas opozīcijas ir normāla pozīcija nevar strādāt. Jo spēcīgāka opozīcija, jo vairāk arī pozīcija jāsvīst un jādomā. To viņa gribēja. Vot šo to mēs atbalstējam. Tad esošiem deputētiem katram par vienu mievotējumu. Jūs teicat, ka vajag pārīdināt minimālo algu. Kad jūs redzat to minimālo algu Latvijā? Kā tu vajadzētu? Šobrīd, jā. Es domāju, bez 500 eiro nav rūk. At cik ātī mēs varam to esošā situācijā pārnēkot? Kā celties 500 eiro? Jā. Neņemos absolūt apgalvot, bet domāju, ka 2-3 gadu laikā varētu uzsākt. Cik tas? Visā Latvijā vienā. Visā Latvijā vienā. Es nevaram atgalvīt Latvijā. Labi, es uzzinēju priekš jautājumu, un zekiet mums, kā jūs redzat, jūs pozīcijā varētu pienākt pie tāda risinājuma, ka veidot ne politisku, a profesionālu valdību? Atbildēšu ļoti, ļoti lakoniski. Arī šobrīd valdība ir profesionāla, jo raugi ministrs ir politiķis pirmkārt, un tur tiešām visi profesionāli politiķi. Un ja mēs tagad gribam par ekonomikas ministru uzlikt kādu lielu uzņēmumu vadītāju un par izglītības ministru kādas lielas augstskolas vadītāju un domāt, ka tā būs profesionāla valdība, nē. Profesionāla valdība ir tad, kad ir profesionāli politiķi, kad ir valsts vīri un nu, politiķi, kas ir lielo burtu politiķi, tad, kad tie vada valsti un vada valdību, tad ir pareiza valdība, tad viņi ir profesionāli. Tā kā izpratne par to, kas ir profesionāla valdība, reizēm atšķirās, bet es esmu pārliecināts, ka man ir taisnība.
Nu, labi, paldies. Man jautājums, jā. 500 eiro minimālā alga. Vienā gudrā grāmatā izlasīju, ka alga var arī būt viens dilārs, dolārs vai viens lats, ja tas ir vai viens eiro, ja tas ir sabalansēti un apmierina manas vajadzības. Visas tā, visu to piramīdu. Vai paceļot minimālo algu uz 500, nepacelsies cenas? Un līdz ar to vienu reizi es esmu pati izbaudījusi algas pacelšanu. Es no dabas drusku ekonomisti paskaitīju. Pirmajā algas, vidējās algas pacelšanā man 5 lati bija mazāk, un otrajā 20. Tas nozīmē, pat procentuāli es varu pateikt, 5. Daļu zaudēju. Līdz ar to, ka cēlās nodokļi, cēlās izmaksas, teātra biļetes, uz kuru es staigāju, autobusa biļetes pie Smuļa kunga, jo braukāju, ja, un tā tālāk. Tas ir saistīts jautājums, absolūti. Jo patiesībā... Solīt jau var. ...uzņēmējs pacels algu, viņš arī ierēķinās izdevumos. Loģiski, ka tas ir absolūti saistīts jautājums. Vienkārši šobrīd gāju runa par to, kādu es gribētu šajos apstākļos. Ja? Kādu es domāju, kāda varētu būt tā minimāla alga, kas varētu būt normāla. Es neteiktu, ka ļoti labi, normāli. Un divu gadu laikā jūs varētu to panākt aptuveni, bet spētu noturēt šīs te izmaksas? Es spētu mazāt. Minimālās algas paaugstināšana, ticēt vai ne, budžetā ienes faktiski ir neitrāla efektūra budžeta. Respektīvi, ja mēs ceļam minimālu algu, mums sanāk maksāt vairāk ierēģiem, bet vairāk dabūjam atbilstošiem nodokļiem paliek plus mīnus. Jūs ekonomisti zinājāt, droši vien šo esat cerēķinājis. Lielākā problēma. Šajā jautājumā. Šoreiz lieku pēdiņās ir smuļekums. Tāpēc, ka, ja viņam rītā būs jāsāk darbu, un rītā, nevis pēc pusgada vai gada, kad viņš būs iekalkulējis algas lielākās. Nu, kā plānojas, kā uzņēmējs, jā. Saņēmis, bet, ja viņam rītā būs jāsāk maksāt lielākas algas, uzreiz, pateiksim, lielu summu. Nu, ko viņš darīs? Viņš cels cenas? Nav tādu, nē, nav tādu līdz nopietnām problēmām, ja viņam būs rītā jāsamaksā un jāsamaksā nodokļi vispārreiz, viņam var arī uzņēmums, kā saka, sašķobīties. Tā kā, es teikšu tā, minimāla alga jāceļ augšā arī. Minimāla alga jāceļ augšā pakāpeniski. Jā, tagad mums ir tā doma, ka mēs varētu vispār bez sāpēm to darīt pa kādi 20, 30, varbūt 40 eiro gadā. Tas, protams, mēs līvies teikt to līmeni. Cik no šiem 40 eiro saņem Smuļa kungs? Nu, uzņēmējs. Uzņēmējs tērēs tikai vairāk, bet klausieties, kas ir būtiskākā lieta, ko var darīt un ko mēs visu tā domājam, un man šķiet, ka mēs pie tā vienu brīdi nonāksim. Minimāla alga visā valstī vienāda, nav jā, nevis visā valstī, bet visās profesijās vienāda minimālai algai nav jābūt. Jau šodien ir profesijas, kur ir pilnīgi skaidrs, ka minimāla alga var būt 1000 un pat vairāk, un ir profesijas, kur īstenībā arī 320 ir jau robeža un grūti norealizēt. Un īstenībā minimālo algu liek stumt uz augšu. Nu, es nezinu, piemēram, ja mēs piespiestu mazumtirdzniecībā, nu, ar to domājot rimīnu maksimumu pārējo, piespiest pacelt minimālo algu vismaz pa kaut kādiem, nu, jūtamu daļu, ieguvēja būtu visi, sevišķi tās meitenes, kas tur sēž tajās kasēs un čip ne pamperos sēž, un tikai tāpēc, ka viņu priekšnieks nelēž pat uz pārtraukumu, vai ne? Tā kā jautājums ir sarežģīts, bet atrast to risinājumu var pateikt, kurās nozarēs, cik strauji kas pieaug, Un neiet uz tādu izlīdzinātu sistēmu. Iet uz sistēmu, kas ir drusku sarežģītāka, bet krietni efektīvāka. Nē, es dzirdēju tas, ka šobrīd ir 300 drusku pāri, jā, 500, tā starpība ir 180 un divos gados sadulot, tas ir 100. Trijos? Pa 40 eiro, paskatiet. Tagad varbūt, jā, pirmo reizi divi bija. Labi, nu tad sanāk vienalga 60, ne 40. Labi, nākamais jautājums. Es pilnīgi piekrītu, ka... Mēs varbūt pamazām varētu... Mēs individuāli varētu. Jā, varbūt, ja būs individuāli, vēl klāt, ka visi kandidāti būs individuāli uzdot un parunāties. Ja? Es tik gribētu Latgales partijas, kas ir daži valdi un palikt, ja? Uz rustiņus, uz dažiem mārtiem. Ja? Bet vēl ir klāt pārējie, tad paldies visiem par tikšanos.